Es pastāstīšu par otro pasaules čempionu Emanuela Laskera slavenu partiju. Laskers bija pasaules čempions visilgāk no visiem – 27 gadus. Partiju spēlēja Laskers ar baltiem un Bauers ar melnajiem 1889. gadā, kad Laskers vēl nebija kļuvis par pasaules čempionu. Šī ir bilde atklātne, tā nav izplatīta, bet daži tā spēlē. Tā neskaitās laba. Te jāiet D5, bet ir šāds interesants gambīts E5. F kauj nost, D6 kauj, un te melnajiem ir bandinieka nav, bet kompensācija ir. Te melnie pagāja D5, te pagāja šādi. Te izved laidņus, un laidnis D3, man šis gājiens liekas slikts, jo laidnis nostājas bandiniekam priekšā, taču patiesībā tā nav, jo laidņi attīstās un iet uzbrukumā pret karali, kad viņš uztaisīs rokādi, un viņiem ir stipri laidņi. Baltie nemaz negrasās izvest D4 bandinieku. Tālāk gāja šādi. Abas puses attīsta savas figūras. Rokāde, šādi. Un te uzbruk, attīsta, atver laidņus un tuvāk karalim pieved zirgu. Tālāk šādi, it kā labs gājiens, jo melno bandinieks nostājas blakus tālāk izvirzītajam bandiniekam. Tālāk šādi, dāma te un zirgs te kauj. Te ir labs gājiens, tāpēc, ka noliek zirgu centrā, kur sargā bandinieks un arī laidnis. Kauj ar laidni, tāpēc, ka ja kauj ar bandinieku, tad aizsadz laidni, tagad gan neaizsadz laidni un tuvāk karalim, gan uzbruk dāmai. Te draud tāds mātiņa drauds, tāds paiet uz priekšu ar bandinieku un draud mātu. Tāpēc dāma E2 aizsargā mātu un arī A6. Melnie neredzēja, ko draud baltie, tāpēc viņi sāka iet virsū ar bandiniekiem. Varēja sargāties ar G6 un ar zirgs D7 uzbraukt laidnim. Draud nokaut. Bet viņi to neredzēja, viņi pagāja A6, zirgs H5, un te ir kombinācija, Slavena Laskera kombinācija, protams, nav jākauj dāma H5, jo tā nav kombinācija. Atrodiet arī paši. Te ir jāiet H7. Liekas, it kā vienkārši atdod un nekā nav, bet te nokauj zirgu ar šahu, atdod vēl vienu un liekas, ka cik dīvaini, te dod šahu šādi, un tagad tornis F3 ar mata draudu, tāpēc jāiet E5, un ja paiet tornis H3, tad pieliek dāmu priekšā. Nokauj dāmu šādi, un te, ja nebūtu šāda gājiena, tad dubuldrauta, tad varētu pateikt, ka melnie ir izglābušies, ja būtu dāma pret torni un diviem laidņiem. Aiziet, kauj, pēc kombinācijas baltiem ir vairāk materiāla. Šādi, un te ir vēl viena kombinācija. Reku.
te šādi paiet uz priekšu, bet te ir kombinācija ar torni kauj. Kauj, šahs, uzbruk tornim, un tāpēc karalim jāaizsargā. Šahs, šahs nokauj torni, te nokauj bandiniekus, apkauj visu, un te nokauj bandinieku, lai viņš nokauj ar torni, un te ir uzvarēta galotne ar daudz bandinieku. Šī partija ir ar skaistu kombināciju, taču par Laskiešu saka, ka viņš mācēja spēlēt gan dažādi, agresīvi, gan pozicionāli. Viņš bieži mēģināja pielāgot savu atklātni un spēli pretiniekam. Uz redzēšanos!